Trigonometrijas pamatformula ir sinus kvadrātā no kaut kāda leņķa plus kosinus kvadrātā no tā paša leņķa ir 1. Tātad tur var būt jebkāds leņķis, kaut kāds pilnīgi nesaprotams, piemēram šādi, pilnīgi nesaprotams leņķis, bet ja tie abi leņķi ir vienādi un sinus un kosinus ir kvadrātā, tad vienmēr atbilde būs 1. Kāpēc tā? Iedomājamies trigonometrijas riņķi, ja, kur uz x as mums ir kosinus un uz širās as mums ir sinus x, un tad atceramies, ka riņķa rādījus tātad ir 1. Šādi te. Un mēs paņemam kaut kādu random leņķi, šito leņķi, kaut kāds leņķis alfa, jā. Okay. Un tad tas, ko mēs darām, ir uztaisam tādu taisleņķa trīsstūri. Ja, tā mums šeit sanāk mūks taisleņķa trīsstūris, kur tas leņķis ir alfa. Un tad mēs domājam, cik gara būtu šitā te mala. Un tas, ko mēs ieraugam, ka šīs te malas garums ir vienāds ar sinus vērtību tam leņķim. Ja, sinus, tad tam leņķim alfa. Un ja mēs apstamies uz leju, tad širās malas garums būtu vienkārši kosinus tam leņķim. Tātad šī mala mums ir sinus tam leņķim, un šī mala mums ir kosinus tam leņķim. Un tā kā riņķim rādījus ir 1, tad mēs zinām, ka šitā mala ir 1. Tātad mēs varam uzrakstīt Pitagora teorēmu tajā trīsstūrī. Pēc Pitagora teorēmas a kvadrātā plus b kvadrātā ir c kvadrātā. Viena katete mums ir sinus, otra katete mums ir kosinus, un hipotenūze ir 1. Tātad sanāk sinus kvadrātā x plus kosinus kvadrātā x ir 1. Tātad trigonometrijas pamatidentitātes pamatā ir Pitagora teorēma, kas ir diezgan interesanti.